tā skatuves pārkramēšana notika ātrāk nekā es domāju, tāpēc man šeit ir vēl daudz, kas jums jāpasaka, bet es to tad neteikšu, varbūt kaut kur uzrakstīšu, bet tālāk iesim pie diskusijas, un es aicinu tagad Latvijas Energo komunikācijas direktoru Andri Siksni uz skatuvi. Paldies, Andri, ka esi kopā ar mums šodien. Tagad aicinu Saeimas deputāti un ārlietu komisijas priekšsēdētājas biedri Irmu Kalniņu uz skatuvi. Un kā pēdējo, bet ļoti nozīmīgo aicinu Ukrainas studiju centra vadītāju un mūziķi Viktoriju Prituļaku uz skatuvi. Tā, mēs uzreiz sāksim, un, protams, pirmais jautājums ir Ieva tev, kā filmas veidotājai, vai vari pastāstīt mazliet par filmas tapšanas vēsturi un kāpēc tev svarīgi regulāri braukt un turpināt braukt uz Ukrainu un veidot sižetu no frontes līnijām un pakļaut sevi tādam briesmām? Jā, laikam šis ir tas jautājums, ko mums ar operatoru vienmēr cilvēku uzdod, bet par filmas tapšanas vēsturi jāsaka, ka šī nav, diemžēl, nav pirmā filma, un šobrīd to, ko mēs redzam, kas notiek, tā arī nebūs pēdējā. Bet kāpēc mums tas ir svarīgi? Svarīgi ir par to runāt, rādīt, lai cilvēki arī šeit Latvijā neaizmirst, un atcerās par to, ka tas ir tepat mums blakus. Ir Ukrainas tauta, kas cīnās ar agresoru, kas dzīvo arī mums kaimiņos, un katru dienu stāstīt, turpināt atgādināt par to, ka ja Krievija netiks sakauta Ukrainā, tad nākamie varam būt mēs, un tieši tas ir tāpēc, kāpēc mēs gandrīz katru mēnesi dodamies uz fronti, dodamies uz karstajiem punktiem, jo to stāstu gan no Ukrainas karavīriem, gan no civiliedzīvotājiem tu vari izstāstīt tikai tad, ja tu šos cilvēkus pats satiec klātienē. Ja, un saki, lūdzu, droši vien no savas pieredzes, varbūt Ukraiņi kaut kāda veida tevi iedvesmo, kā mēs varam cīnīties ar to propagandu, kas nāk no Krievijas, pasaules mērogā? Kā tev liekas, kas ir vissvarīgākais? Es domāju, ka, protams, ka var jau šīs banālās frāzes teikt, ka cilvēkiem ir jāiemācas, tā teikt, izvērtēt, kura informācija ir patiesa, kura nē, bet laikam, ka vairāk jāspiež ir uz to, ka, lai mūsu sabiedrība būtu vienota, lai tie cilvēki, kas ir Latvijas patrioti, arī šīs mūsu valsts vērtības un visu nes tālāk un sargā tās katru dienu. Ne tikai tad, kad ir valsts svētki vai tad, kad pienāk kāds svarīgs brīdis, kad mums visiem ir jāsamobilizējas. Un jā, tas ir tas, es domāju, pie kā mums katram ar sevi būtu jāstrādā. Jā, paldies tev liels. Varbūt jums ir jautājumi Ievai, jūs varat izmantot iespēju un filmas veidotāji uzdot kādu jautājumu. Ieva, paldies. Ļoti no viss sirds man tagad pat smagi runāt pēc tādas filmas. Bet kā jūs pat emocionāli varēja noturēties tik mierīgi, tik ārkārtīgi, precīzi izskaidrojot katru lietu un psiholoģiski nesabrukt? Emocionāli nesabrukt drīzāk. Protams, ka tas ir smagi, ja es esmu tikai cilvēks un tie pārdzīvojumi, kas ir man iekšā, to jau uz āru nevar redzēt. Bet, protams, ka jebkurš pie visa mēs pierodam. Un, diemžēl, karš ir tas, pie kā esmu pieradusi es, un ir pieredzis arī mans operators, jo mēs Ukrainā, diemžēl, ar to sastopamies tik bieži, ka šīs jau ir tādas lietas, ka tu proti
atrast to pareizo veidu, kā tās savas emocijas savākt sevi rokās un izdarīt to, kas tev ir jādara, jo, ja sāksies bailes, panika, tad arī mēs nevarēsim izdarīt to darbu, bet tas nenozīmē to, ka mēs atbraucam mājās un uzreiz jūtamies, mēs esam atgriezušies, tas paliek Ukrainā, šeit viss ir kārtībā. Protams, ka tā nav, un mēs pārdzīvojam līdzi, sazināmies dienā ar karavīriem, ar jau iepazītiem civiliedzīvotājiem, un tas viss ir kļuvis ļoti, ļoti personisks un tuvs. Paldies. Kādam, varbūt vēl ir jautājumi? Man nav jautājumu, bet es personīgi, kā ukrainiete, gribētu Ievai pateikties par visu, ko tu dari šajā informatīvajā frontē, jo es nebaidos no šī vārda, tā tiešām arī ir frontē, jo ir ārkārtīgi svarīgi pasaulē un arī, protams, kā Latvijā radīt šo patiesu stāstu, šo patiesu informāciju, jo cilvēki pierod. Un man palika atmiņā šī pēdējā frāze, ka dzīve turpinās neskatoties uz karu, bet tas nenozīmē, ka karš ir beidzies. Un tieši pateicoties tam, ko tu dari, pateicoties taviem materiāliem un tavai drosmei, cilvēki Latvijā ne visi pierod, un viņi redz šo patiesu stāstu, un kā cieši Ukrainas cilvēki, jo īpaši paldies par to akcentu, kā ne tikai Ukrainas aizstāvji, kuriem tas ir pienākums, bet arī civiliedzīvotāji. Paldies tev par šo spēku, izturību, un ja varam arī atbalstīt, tad vienmēr, un tiešām mēs ļoti augsti to novērtējam. Paldies tev par tavu drosmi, ne sieviešu drosmi. Paldies. Un tad uzreiz jautājums Viktorijai. Viktorija, saki, lūdzu, tu arī kā mūziķe, kā kultūras pārstāvīs, bet arī kā tulce, arī kā Ukrainas notikumu eksperte un vērotāja. Kā tev liekas, kādi ir visizplatītākie narratīvi, ko Krievija mēģina visai pasaulē izstāstīt, un kādi ir mūsu riski saistībā ar tiem, un kā mēs varam cīnīties ar šiem narratīviem? Paldies par tādu godu, kā nosauc par eksperti, bet nav mana izvēle, bet tā dzīve ir attīstījusies šajos notikumos, ka ļoti daudz esmu šo notikumu iekšā, tādēļ par kaut kādam lietam tiešām varu runāt. Laikam tas izplatītākais tas, ka tieši Ukrainas kara dēļ Latvijā mums ir pasliktinājusies ekonomiskā situācija, ka tieši ar to ir saistīts. Arī es bieži dzirdu par to, ka ne visi ukraiņi, kas ir atbraukuši, atbrauca kara dēļ, bet tādēļ, ka viņi meklē to labāko dzīvi, kas tiešām arī tā nav, jo lielāka daļa ar to cilvēku, ar kuriem mēs personīgi komunicējam, viņi visi vēlas atgriezties savās mājās. Viņi ir pieraduši pie savas zemes, pie savas ģimenes, un noteikti varbūt ir kaut kādi izņēmumi, bet lielāka daļa noteikti nav atbraukusi tādēļ, lai šeit izmantot šo ekonomisko izdevību, un tas tiešām ir mīts, un tā nav patiesība. Ziemas periodā mēs bieži arī dzirdējam, kā tas apkūres cenas un arī elektrības cenas un visas tas, kas saistīts ar šiem energoresursiem, kā arī nevis stāstot no tās puses, kā tas notiek tādēļ, kā Krievija ir uzsākusi karu pret Ukrainu, bet tādēļ, kā Ukraiņi esot paši izprovocējuši. Un tiešām tas sāp, tā nav patiesība, un tieši pateicoties tādiem žurnālistiem, tādiem ekspertiem kā Ieva, mums ir jāatspoguļo šo patiesu informāciju, lai arī cilvēki Latvijā, kas es vēlreiz uzsvēru, noguruši arī no šiem ģeopolitiskiem notikumiem, pārmaiņām un tiešām cenu paaugstinājumiem, lai viņi saprastu, ka nevis Ukraiņi ir vainīgi, bet Krievija ir vainīga, ka tas viss ir notiek. Un nevis Ukraiņiem ir jāparstāj tas karot, bet mums ir jāuzvar šo ļaunumu. Tas ir tas galvenais vēstījums, ko es kā etniska ukrainiete un kā savas jomas pārstāve varu konstatēt. Un kā vienkārši cilvēks, kas dzīvo jau pēdējos 10 gadus Latvijā, tādēļ es redzu gan situāciju šeit, gan arī komunicējot ar saviem tuviniekiem Ukrainā, kas joprojām dzīvo Ukrainā. Jā, paldies tev liels par šiem atziņām. Tagad iesim tālāk, un man ir jautājums Latvijas Finiera padomes priekšsēdētājiem Muldim Biķim. Bet sākumā es tiešām ļoti vēlos no sevis pateikt, ka
kad es iepazinos ar situāciju, man bija tiešām ļoti, ļoti liels prieks redzēt organizāciju uzņēmumu, kas tik jaudīgi atbalsta Ukrainu daudzās veidos, gan nodrošinā Ukrainas iedzīvotājiem nepārtrauktu tādu dažādu veidu atbalstu un ziedojumus un sasniedzot vairāk nekā 6 miljonus eiro apmēru, un arī tā ideja, kā no katra kubikmetra ir 5 eiro, tā man ļoti patika, un man liekas, ka tas tiešām ir kaut kas brīnišķīgs un fantastisks, un arī tas, ka jūs atbalstat kultūru vēsturiska mantojuma saglabāšanu un atjaunošanu, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Un paldies jums par to. Es teikšu, ka jūs ļoti iedvesmojat visu festivāla komandu, tā kā es te runāju no visas komandas vārda. Un jautājums ir šāds, Uldi, kāda, jūsuprāt, ir pilsoniska un īpaši uzņēmumu atbildība šodien mūsdienu apstākļos Krievijas uzsākta kara pret Ukrainu kontekstā? Kāda ir tā uzņēmumu atbildība tagad? Labdien, paldies, Andrej, par iespēju, censties izstāstīt varbūt tās mūsu redzējumu un stāstu. Es teikšu tā, ka jebkuru uzņēmumu vada cilvēks, un līdz ar to, protams, viss balstās tajās vērtībās un tikumos, kas ir konkrētajās cilvēkos, konkrētajā komandā, kas veido varbūt šo uzņēmējdarbības vidi. Un kā mēs saprotam, nauda, bieži arī mēdz teikt, ka nauda, kā saka, ir bez dvēseles, bet patiesībā nauda nes līdz visu. Nauda nes arī postu, un mēs redzam, ko dara nepareizi nauda. Un nauda, protams, atkal var aizsargāt un aizstāvēt. Tad līdz ar to uzņēmumu vadītājiem droši vien ir vēl lielāka atbildība, veidojot savu saimniecisko darbību, nopelnot naudu, ne tikai viņu pareizi varbūt tās ar vērtībām pelnīt, bet arī varbūt tās tērēt un arī atbalstīt sabiedrībā kaut kāds process. Un, ja runā par Ukrainas karu, tad mūsu gadījumā, mūsu uzņēmumā, mēs jau 14. gadā tomēr ļoti būtiski analizējām, ko mēs varam darīt, jo tā pārliecība, kad strādāt ar Krievijas partneriem, mums likās, ka vairs nevarēs tik veiksmīgi, un mums ir jādomā, kā patiesībā nestrādāt. Un tanī brīdī nemaz tik vienkārši diskusijas nebija sabiedrībā. Un man kā uzņēmumu vadītājiem viens no pirmiem uzdevumiem bija mēģināt atrast veidu, kā uzrunāt kaut vai savu komandu vai kādu diskusiju raisīt savā starpā, lai mēs varētu vienoties par kaut kādām lielām izmaiņām. Un tad viena no pirmām lietām, ko es vismaz kā personīgi centos izdzīvot, bija saprast, kā mums, kā Latvijas iedzīvotiem, gāja Pirmā pasaules karā un Otrā pasaules karā. Un tie skaitļi ir šausminoši. Ja Pirmā pasaules karā katrs 3. iedzīvotājs cieta, tas ir vai nu aizgāja bojā, vai devās bēgļu gaitās, vai tika aizvests no Latvijas katrs 3. Latvijas iedzīvotājs. Katrs 4. no 14 gadiem līdz 70 gadiem turēja ieroci rokās vīriešu kārtas pārstāvjiem. Katrs 4. Latvija pazaudēja vienu brīdi šos gan arī katru 3. cilvēku. Un tad, ja skatās, kas atgriezās tikai kā 200–250 tūkstoši. No 800 tūkstošiem zudušo cilvēku, tad tikai bišķi pār pa 200 atgriezās. 300 tūkstoši kaut kur aizgāja bojā. Salīdzinam ar to, cik Latvijā vispār iedzīvotāji, 2,5 miljoni. Tad Pirmais pasaules karš Latvijā bija ļoti postošs. Vairāk kā 10%, 12% ēkas tika sagrautas. 80% rūpniecības tika iznīcinātas. Viena daļa tika vieglā rūpniecība izvest pirms sākās karš, un to, ko nevarēja izvest, patiesībā lielāko daļu iznīcināja. Es domāju, ka mēs absolūti varam iedomāties to, ko mēs šodien redzējām. Tāda bija Latvija ļoti daudzās vietās. Ja skatās no 499 pagastiem, 271 notika karadarbība. Tad vairāk kā puse Latvijas teritorija bija izrakta tranšajām. Tieši tiem pašiem skatiem. Konvenciālais karš. Tātad armija pret armiju, lielgabali pret lielgabaliem. Ļoti līdzīgi. Un varbūt tās izzinot šo vēsturi, godīgi sakot, daudz arī vairāk nebija jārunā, ka šis viens temats, lai saprastu, ka mums arī kaut kas varbūt ir jāsaprot, ka karš ir mūsu.
Un nākošais posms, protams, varbūt bija ļoti garš, ņemot vērā, ka tik viegli tie jautājumi nebija. Bet neapšaubām, tad, kad sākās šis pilnais mēra iebrukums, mums principā visi lēmumi jau bija no rīta pirmajā pusstundā par atbalstu, par to, kad mēs darīsim visu, lai runātu ar cilvēkiem. Tas, man liekas, bija otrs labākais lēmums, ka mēs nolēmām ne tikai, ka mēs atbalstīsim un sākām meklēt šīs formulas, bet to, ka mēs atbalstīsim, uzrunājot mūsu sadarbības partners, daudz sabiedriskās organizācijas. Un mēs personīgi ar ļoti daudziem cilvēkiem pirmajā nedēļā tikāmies un piedāvājam finanšu līdzekļus, lai kaut ko darītu Ukrainas labā, bēgļu labā. Un sākumā, protams, kamēr izveidoja šīs programmas, tas atkal laiks varbūt pagāja, bet šobrīd, protams, ir tā, ka ir ļoti daudz programmas un ir iespēja skatīties varbūt tās, kā jēgpilnāk to naudu izmantot un iedot arī Ukraiņiem tur, kur visvairāk vajadzīgs, un arī varbūt tās mūsu pusē, tepat Latvijā, tiem cilvēkiem, kas veido papildus vēl jēgu, papildus varbūt veido zināšanu akumulēšanu, papildus veido kādu produktu attīstību, kas ir nepieciešama militārā jomā, un atkal ļoti daudz projektos mēs esam līdzās, lai vienkārši stimulētu, lai viņi būtu, jo galu galā finanses nosaka visu. Arī mēs te redzam, Eiropa nespēja piegādāt munīciju. Mēs vienkārši nespējam saražot. Mēs esam atraduši, mēs nemākam karot Eiropā. Mums ļoti vajadzētu saprast, katram iedzīvotājiem Eiropas Savienībā šis karš ir mūsu. Un mums ir kaut kas jādara. Un es aicinātu pat politiķus nebaidīties celt nodokļus. Ir jāmaksā vairāk šī brīdī, ir jāatrīst spēja un jāmāk sev aizsargāt. Mūsu apņemšanās ir turpināt atbalstu. Mēs apmēram atbalstam 2% no mūsu radītās pievienotās vērtības, vai papildus esam uzlikuši sev 10% no nodokļu masas. Tas, ko mēs jau vairāk kā 2 gadu garumā, tad plus 10% pie mūsu nodokļiem mēs maksājam klāt, lai veidot atbalstu sistēmu Ukrainas projektiem. Tā kā man liekas, ka politiķiem ir jāsadzird, ka mums ir jācieš savas spējas un jāmāk droši par to runāt ar cilvēkiem, jo, ja mēs tās spējas nepalielināsim, tad būs ļoti, ļoti grūti. Paldies, Uldim. Liels paldies par tādu tiešām personīgu un pilsonisku nostāju. Mums tas tiešām, kad mēs tiekamies un runājam ar festivāla direktori Daigu Bināni, ļoti iedvesmoja, un tāpēc tas darbs, kas festivāla visus koncertos ir, tas ir arī Latvijas Finiera iedvesmots, un paldies par to ļoti liels no visas sirds. Man arī ļoti svarīgi ir tagad pateikties Latvijas Energo, Elektrumam, Sadalas Stiklam, tām organizācijām, kas atbalsta Ukrainu visvisādas veidos un arī veicina, kā darbinieki. Jūsu darbinieki piedalās visdažādākās akcijas un ziedo un veido preces, kas pēc tam tiek nogādāts Ukraina. Paldies jums liels par to un par to, ka katru mēnesi ir nosūtīti gan powerbanki, gan akumulātori, droni, kravas mašīnas un citas lietas nepieciešamas tieši frontei un arī civiliedzīvotājiem un medicīnas preces un pārtika. Un tāpēc man ir jautājums jums, Andrim Siksnim, tagad Latvijas Energo komunikācijas direktoram. Jautājums šāds. Kā jums liekas, tas man ļoti personīgs jautājums, kāpēc vajag turpināt atbalstīt Ukrainu? Ko jūs teiksiet cilvēkiem, kuri tagad domā, veido savu budžetu, ģimenes budžetu un domā, vai vajag vēl, vai varbūt tas lielas valstis dod lielu naudu un varbūt mēs jau tagad drusciņ pagaidīsim un 2 gadi mēs esam noguruši. Kāpēc vajag tomēr turpināt šo atbalstu? Ļoti sarežģīts jautājums, manuprāt, vai vienkārši ļoti vienkārši, bet es ļoti vēlos to uzdot. Andrej, paldies, un paldies kolēģiem, kas ir kopā ar mani šeit. Un es esmu ļoti gandarīts, ka es drīkstu šeit vispār būt tik tādu prominenču ietvarā. Ievai paldies par šo filmu
ko jau biju sapratis, kāda viņi varētu būt, bet vēlreiz šodien skatoties, es sapratu, kādā spriedzē tu esi bijusi un tava komanda, un vēlreiz tas, ko Uldis iesāk tādā plašākā erudīcijas aspektā par vēsturi. Es gribu teikt tā, ka latviešiem droši vien tomēr piemīt, un pavisam noteikti piemīt ārkārtīgi tāda cilvēka dzīvības vai cilvēka vērtības apziņa. Un jāatbild uz tādu jautājumu, kā Andrej jūs uzdevāt, tad pirmām kārtām es teiktu ļoti vienkārši, ka ārpus visiem tiem politekonomiskiem konceptiem un jēdzieniem, kādus mēs esam pieraduši jau dzirdēt Ukrainas karā, es gribētu to vienā vārdā saukt par ļoti lielu nelaimi. Tā ir nelaime. Tā ir nelaime, ko mēs katrs saprotam, ja tā notiek ar mums ģimenē vai vienalga skolā, darbā, vēl kaut kur. Un mēs esam pieraduši nelaimē pasniegt roku. Mēs esam pieraduši palīdzēt nelaimē. Un ja nelaimē ir nokļuvusi vesela tauta, mūsu tālāks vai tuvāks kaimiņš, tad arī tieši tā mums ir jārīkojas, kā mēs rīkotos jebkurā savā ļoti intīmā personiskā nedienās, nelaimē. Ja? Un vienkārši es personiski nesaprotu vispār tos apšaubījumus, kā varētu kaut kā mēģināt neredzēt šo nelaimi, vai pārstāt redzēt nelaimi, vai kaut kā izvairīties no šīs nelaimes identificēšanas. Ja? Un faktiski es neredzu nekādu vispār citu alternatīvu, kā iet līdz galam, kā svinēt pēc iespējas drīzu uzvaru un priecāties kopā ar Ukraiņiem un redzēt, kā viņi priecājas kopā ar mums. Tā kā Andrej, jautājums bija plašs, es cenšos īsi, bet es tiešām koncentrētos uz to absolūti cilvēcisko līmeni, kurā mums visiem ir jādzīvo. Mums ir jāatmet savas sociālās lomas dažkārt, mums ir jābūt pazemīgiem, mums ir jāuzdrošinās palīdzēt, mums ir jāuzdrošinās būt varbūt reizēm naiviem, bet mums ir jābūt ļoti iedvesmojošiem. Paldies liels. Un arī jautājums vēl viens jums par tādu plašu tēmu kā peļņa un atbildība. Skaidrs, ka jebkurš uzņēmums, viņam vajag palielināt savu peļņu, bet arī kādas varētu būt tās lietas, sankciju ievarošana un kādas sekas tas var atstāt uz Latvijas cilvēkiem, uz vispār drošības situāciju valsti. Kā jūs redzat to situāciju un kādas ir galvenās tādas vadlīnijas, ko jūs ieklausties, lai pieņemtu pareizus lēmumus? Es jautājumā laikam uzdrošinos sadzirdēt kontekstu vai tādu zemtekstu patiesībā par tiem uzņēmumiem, kuri vēl nav izlēmuši, kā viņiem rīkoties. Protams, jā. Jā, jāsaka tā, droši vien, ka būtu ļoti nepieklājīgi no manas puses, no manā profesionālajā situācijā kaut kā moralizēt, bet es gribu teikt par Latvenergo, par mūsu koncernu. Mums tiešām ir bijis jāpieņem 22. gadā un secīgi pēc tam turpmākajos laikos tādi lēmumi, par kuriem mēs pat no sabiedrības esam reizēm daļēji tā ļoti sāsināti saņēmuši nopēlumu, proti par iegādātu ārkārtīgi dārgu kādu resursu vai kaut kādu nepārdomātu ekonomisku un biznesa kategorijās neizsvērtu lēmumu, piemēram, atsakoties no kaut kādām piegādēm resursam, kas varētu būt lētāks, bet ar ļoti apšaubām izcelsmi mēs esam nopirkuši it kā kaut ko dārgāku un tam līdzīgi. Bet kā jau tas dzīvē notiek? Brīdī, kad tu esi tajā situācijā, kurā tev ir kaut kas kategorisks jāpieņem kādu lēmumu, tu jau vadies no savas erudīcijas, profesionalitātes un arī tajā pašā laikā apziņas. Vai ne? Un tikai pēc gada vai garāka termiņa tu vari novērtēt, vai tas ir bijis pareizi. Un es gribu teikt, ka 22. gadā arī ar Latvijas valdības diezgan tādu konkrētu uzstādījumu Latvenergo bija tā kompānija, kas nodrošināja Latvijas kā valsts rezerves iegādi gāzes sakarā. Ja? Un tas arī bija ļoti tāds. Tagad jau var tādu mazliet ar smaidu atskatīties un teikt, kā ir tie, kas toreiz pēla šādu darījumu, kur viņi ir palikuši, ja, apklusuši un saprot, ka lai arī pārmaksāt tajā brīdī nosacītas naudas vienības, ja,
Bet tomēr valsts, kapitāla sabiedrība ar valsts pašu iedzīvotāju kā klientu atbalstu ir izdarījusi pareizu lēmumu un atteiksies no agresoru valstu resursiem, piemēram, tāds notikums. Kas, protams, ir ļoti dārgi un ļoti vispār cilvēciskā līmenī nesaprotami naudas apjomi tiek tērēti tādās reizēs, bet tie ir lēmumi, kuri vadībai, profesionāļiem ir jāpieņem tad un tur un nekad nevienā citā brīdī. Vai ne? Tā kā, es aicinātu, protams, arī uzņēmēju darbībā šajā laikā vadīties no cilvēciskas intuīcijas bieži vien. Ja? Un, ja cilvēks ir nobriedzis vadītājs, tā intuīcija viņam noteikti ir bijusi un ir klāt arī pareizajā brīdī un pareizajā laikā. Paldies liels, Andrijs. Tagad tāds gan 3 pēdējais jautājums, bet ļoti svarīgs jautājums Irmai Kalniņai, Saeimas deputātei. Kā tu vērtē Ukrainas sadarbības valstu, NATO, ASV, Eiropas Savienības sniegto atbalstu Ukrainai un kā varētu šo situāciju uzlabot, lai veicinātu vēl lielāku, vēl ātrāku, vēl jaudīgāku atbalstu? It kā mēs ļoti ilgi gaidījām, kamēr senāts ASV pieņem lēmumu, un tas ir pieņemts, un tas ir ļoti liela laime Ukrainai. Bet kā tu redzi to situāciju? Kas notiek un kā var palīdzēt, kā var izdarīt tā, lai tā atbalsts būtu ātrāks? Paldies par jautājumu. Man nav viegli viņu atbildēt. Teikšu uzreiz. Vakar naktas atgriezos pēc nedēļas Amerikā. Es biju kopā ar NATO parlamentārā asamblijas delegātiem no visas Eiropas. Mēs ar Aināru Letkovs bijām vienīgie no Latvijas. Un katreiz, kad es uzdevu jautājumu, vienalga, vai tas bija West Pointā, vai Princeton universitātē, vai Filadelfijā, vai ANO, tad es jūtu, ka viss tā saskatās uz viens otru, un daži pat man ir teikuši, bet jūs nerunājat kā vien latvieti, jūs runājat kā vien amerikānieti. Un viņi tā īsti nesaprata. Un tad, kad es sāku skaidrot, ka man vecāki bija bēgļi, un pēc 4 gadiem Eslingenā, un kad es piedzimu Ņujorkā, un mani vecāki zināja, ko tas nozīmē, ka tu zaudē visu vienā naktī, ka tev māte un tēvs un māsiņa tiek izsūtīti uz Sibīriju un draud arī tev, un tā man vecāki izglābās un sāk no nulles. Tātad, uzaugot kā bēgļu bērns, es esmu sapratusi, ko nozīmē, ka tu zaudē savu valsti, tu zaudē visu, bet tu nekad nezaudē savu identitāti, savu latvietību. Un par to es arī Saeimā cīnos. Es par to arī NATO vienmēr atgādinu, kad latvieši saprot šo karu. Latviešiem sirds sāp. Tā kā Ulds pat stāstīja par Pirmo pasaules karu, par Otro pasaules karu. Kā mēs varam labāk darīt lietas? Jūs zināt, man galva pilna ar atbildēm, bet nekas nav konkrēts, jo mēs jau strādājam tandēmā ar Eiropas parlamentu, ar NATO. NATO, manuprāt, ir vislabākā organizācija visā pasaulē, kas tagad tiešām cīnās, varbūt pa vēlu, un to nedrīkst skaļi teikt, mēs drusciņi nogulējām. Un tā kā Ulds arī teica, tad politiķiem ir jādara vairāk, bet Saeimā mēs esam 100 politiķi un pārstāvam tautu, pārstāvam cilvēkus ar citādām vērtībām, un mums arī jāņem tas vērā, bet es varu tikai pateikt pozitīvi. Mangala Rūda, mēs par to runājām. Mēs runājām par asiņainiem graudiem. Mēs to pieņēmām. Krievas naudu konfesiju. Pieņēmām to Maskavas namu. Pārņēmām, gribam pārdot, lai naudu tie tālāk veltīt Ukrainai. Mums jādomā par tiem uzņēmējiem, kas šī brīdī turpin tirgoties ar Krieviju. Viņi nav apstājušies. Viņi redz, ka materiālā vērtība ir svarīgāka par cilvēku dzīvību.
Jo, protams, Ukrainas karš nav Ukrainas, tas ir Eiropas karš. Un jautājums bija, vai mēs neesam noguruši. Man kauns teikt, mēs pat nevaram būt noguruši, kas mūs tagad aizrauj, ir karš Izrēlā, Palestīna. Jā, mēs satraucamies par Ķīnu, ko es ļoti daudz dzirdēju šīs 5 dienās par Ķīnas draudu. Mums draud, kas notiksies novembrī, ja Trumpa kungi ievēl, un visi ļoti satraukušies par šo. Tātad mūsu ikdienas, un tāpēc ar Ievas filmu ir tik ārkārtīgi svarīgi, mēs tiekam bombardēti ar informāciju. Un zināmā mērā mēs atkāpjamies un mēģinam saprast, kas notiek pasaulē. Mūsu darbs ir turpināt runāt par Ukrainu, lai tas no ziņu lapām nepazūd, lai no New York Times un visām lielām avīzēm Trumpa prāva Ņujorkā un ebreji un palestīniešu protestu universitātēs Amerikā, lai tas nenoēno mūsu palīdzību un turpināt palīdzēt Ukrainā. Es varu teikt vienu lietu, ka Latvija tagad vada dronu koalīciju. Mēs paši apzināmies, un ko mēs teicām, kad nav pietiekami daudz munīcijas, tagad mēs ražosim, varbūt 2 gadu pavēlu, bet tas notiksies. Bankām ir jādod kredītām firmām, uzņēmējiem, kas grib šo uzsākt. Tur jau ir bremzes arī sakarā ar banku sistēmu. Bet es esmu optimista. Es domāju, manā sirdī, kad cilvēki tic un ticībai, kā mēs redzējām no Ievas filmu, ir ļoti liels spēks. Mums ir jātic, kad sliktais tiks uzvarēts un labais aizies tālāk uz mieru Eiropā, pasaulē, un Putins maksās par šo. Ar oligārku iesaldētām naudām tie 3 triljoni dolāru, lai varētu atkal Ukrainu pacelt savā godu vietā. Tas ir nākamais plāns, uz ko mēs arī strādājam. Paldies, ka tu man aicināji, Andrej. Paldies, Irma. Paldies katram no jums par jūsu atziņām, kā jūs dalāties ar tām. Varbūt kaut kas vēl svarīgs, ko jūs gribat pateikt pēc šīs filmas, pēc šīs sarunas. Man ir sagatavoti tie jautājumi, bet es neesmu profesionāls žurnālists, lai to uzdot. Varbūt jums ir kaut kas svarīgs, ko vēl pateikt, piebilst, nopaļot šo sarunu. Varbūt vēl nedaudz par uzņēmēju darbību. Man šķiet, ka tomēr mums būtu Latvijā jāpieņem visiem uzņēmējiem, ka šīs saites ar Krieviju viņas ir jāsarauj. Es saprotu, ka tas ir ļoti grūti un tas ir sāpīgi, bet ir jāpieņem, lai apturētu, kā saka, šo lielo valstu agresiju, ir jāpārtrauc attiecības. Tieši tāpat, kā bija augstā kara laikā, tās attiecības bija ļoti, ļoti mazas, un viņas sākās pēc tam, kā saka, varbūt ar enerģētikas jautājumiem un pakāpeniski, un tas bija viss vēl saistīts ar Otro pasaules karu kontribūcijas maksājumiem, tur bija citi apstākļi. Šodien šo apstākļu nav. Šodien patiesībā ir jāpārtrauc šīs ekonomiskās aktivitātes, un galu galā politiķiem varbūt ir jāpieņem arī lēmums, ja nevar labprātīgi paši, tad arī ar likuma spēku var ierobežot šīs attiecības. Tā kā mans aicinājums tomēr būtu pāraut šis, un pārējai sabiedrībai mēģināt to atbalstīt, tā skaitā varbūt kultūras cilvēkiem, arī saites gal galā ir bijuši ar Krievijas kultūru vai sportistiem, vai vēl citām nozarēm, kādu brīdi mums ir jāuzbūvē tas mūrs, mums ir sev jāizsargā. Tieši tā, pilnīgi piekrītu. Andris? Jā, es arī gribētu dažus vārdus izmantot izdevību un teikt Viktorijai lielu paldies, jo Viktorija ir manās acīs Ukrainas viens no lielākajiem vēstniekiem un visos sarīkojumos, kur mums nāk sastapties, pārņem absolūti tādu pārliecību, ka šī cilvēka rokām arī tiek būvēta jaunā Ukraina. Bet vēl viena lieta, ko es varbūt mazliet akomponējot Ulda teiktajiem, gribēju piebilst, ka dažkārt ir tā, ka mēs arī
arī palīdzības meklējumos vai idejās veidojam tādu kā sacensību, kurš kaut ko izdomās. Un tas ir ļoti labi. Bet tas ir ļoti labi līdz brīdim, kad kāda ideja izvirzās vadībā, tā hokeja un sporta terminoloģijā lietojot runāt. Un tajā brīdī, man liekas, mums ir baigi svarīgi to ideju visiem ap to pulcēties. Arī Andrej, jūsu festivāls ir tam apliecinājums. Un arī mēs kā organizācija tajā redzam potenciālu un ļoti lielu jaudīgu ietekmes spēku. Un tādēļ es gribētu aicināt arī auditorijā esošos padomāt par to, ka ja reiz kaut kas labs ir parādījies pie apvāršņa, tad varbūt savas ambīcijas atvelkam un ieliekam kaut kādu artavu vienā kopīgā vai vairākos kopīgos lielos projektos. Paldies! Paldies, Andri. Irma, Viktorija? Es vēlējos pateikt, Andrej, tev par visu šo festivālu, visu šo laiku, ko tu arī esi ar savu profesionālo darbu ieguldi, lai atbalstītu Ukrainu un pateikt paldies arī visiem šodien, kas atnāca un nopirka biļeti, jo varbūt tas liekas tāds sīkums, kam tas jau tāds mazs ieguldījums, bet tas nozīmē ārkārtīgi daudz. Un tu jau zini, ka pagājušo reizē, kad mēs braucu uz Ukrainu, es aizvedu šīs pusdienu komplektus, kas ir karavīriem uz frontes pirmajām līnijām, un šobrīd šādas lietas īpaši, diemžēl dēļ tā, ka ASV rietumi vājprātīgi ir kavējušies un turpina kavēties ar šīm palīdzības piegādēm Ukraiņiem. Frontē situācija ir vājprātīgi smaga un pat pieņemsim tāds sīkums, kā pievest karavīriem pusdienas uz pozīcijām, tas burtiski ir neiespējami, jo debesis ir pilnas ar Krievu iznīcinātāju droniem. Līdz ar to tad mēs varam ar mazu saviem noziedotajiem 5, 10, 15, 20 eiro. Principā mēs tiešām, un to es arī pati visu šo laiku strādājot Ukrainā un arī vācot ziedojumus, vedot šo palīdzību, kas izpaužās gan dronos, gan jau šobrīd aktuālākās ir šīs rebiekārtas, kas ir dronu slāpētāju sistēmas. Tas reāli glābi dzīvības, tas glābi desmitiem dzīvību, un tas savukārt nozīmē to, ka puiši var turpināt cīnīties un aizstāvēt arī Latviju un mūs, lai mēs šovakar šeit varētu tiešām sēdēt zem mierīgām debesīm un runāt par to, kāpēc mēs nedrīkstam nogurt. Paldies! Paldies, Ieva! Es vēl gribēju pateikt vienu labu lietu par Andreju. Es nezinu, cik daudz zinu to, kad Andrejs arī saņēma no Polijas vēstnieces visaugstāko godalgu, kas ir tā kā mūsu 3 zvaigžņu ordens, par visu to, ko tu esi jau darījis šos 2,5 gadus no pirmās dienas. Un es domāju, ka kultūra, un kā Ulds un kā mēs jau viss arī ticam, ka kultūra un sports, ka tie ir Latvijas labākie vēstneši un nes to ziņu tālāk visā pasaulē. Tātad paldies par to. Un mans pirmais darbs Latvijā bija veidot filantropiju ar Latvijas uzņēmējiem un arī Ziedot LV, ko mēs nodibinājām. Un man liels prieks redzēt, cik daudz ziedošana ir palīdzējis arī Ukrainai un Viktorijas sirdi un dvēseli, kā lietas iet uz priekšu, bet es zinu, ka mēs vēl vairāk varam darīt, vēl labāk varam darīt. Paldies tev, Andrej! Paldies, Irma! Viktorija, es tikai gribu pievienoties un pateikt to, ka man ir tiešām lepnums un gods, ka es dzīvoju tik nelielā valstī, bet ar tik plašu sirds, jo gan politiski Latvija pieņēma tos svarīgus lēmumus, kad vēl pārējā veca un liela Eiropa vēl nogaidīja. Tad Latvija bija vienā no pirmajām, kas atzina Krieviju par valsti, kas atbalsta terorismu. Un nesen, ja mēs runājam par ekonomisko kontekstu, arī bija precedents atņēmot to saucamo Maskavas namu un tos līdzekļus pēc tam pārsūtot Ukrainas atbalstam. Un tas ir drosmīgi, tas nav vienkārši, un šis politisks atbalsts arī ir ļoti svarīgs. Paldies visiem uzņēmējiem, kas arī negaidot uzreiz rēģēja ātri un efektīvi, un tad, kad vēl lielās valstis arī gaidīja, kas būs tieši ar Latvijas stingeriem tika nosargāta Gostomeļas lidosta. Tādēļ mēs varam, mēs neesam mazi, mums visiem ir ļoti plaša sirds, un paldies arī Andrejs tev par to, ko tu dari apvienojot kultūras cilvēkus un dodot arī Ukraiņiem, kas atbraukuši no Ukrainas uzstāties un atrast savu vietu Latvijā. Un jā,
es uzskatu, ka atteikties arī no Krievu mākslas pašlaik, tas arī ir sankcijas, tāpat kā ekonomiskās. Nākotnē mēs redzēsim, kas būs pēc uzvaras, bet pašlaik mums, diemžēl, pasaule ir balta vai melnā. Tādēļ paldies visiem par katru ziedojumu. Katrs eiro var palīdzēt tā pašā Mariupolā, kad cilvēki dzer ūdeni no radiatoriem. Tāpēc pat ūdenspūde ir nepieciešama. Un paldies visiem, kas šajā saulēnē diena izvēlējies atnākt uz tik skarbu, bet patiesu filmu un parādīt savu nostāju. Paldies ikvienam. Paldies, Viktor. Paldies katram no jums. Esmu ļoti pateicīgs. Paldies par vārdiem, par to, ka tas ir karš. Eiropas karš, ka tas ir arī mūsu, tā ir arī mūsu cīņa. Un tāpēc vajag līdz gaišuma uzvarai, līdz Ukrainas uzvarai turpināt darīt, ko mēs varam. Es ļoti ceru, ka nākamreiz mēs tiksimies un tā būs jau uzvaras gavilēšana, ko Ieva teica savas filmas sākuma, ka pagājušais gads it kā bija domas, ka tas būs uzvaras gads. Mēs gaidām, jo mums ir cerība un mēs darām visu, jo mēs zinām, ka tas ir ārkārtīgi svarīgi un ka tas ir vajadzīgs. Paldies visiem, kas atbalsta Ukrainu, paldies visiem diskusijas dalībniekiem un tagad neliels pārtraukums pirms otras filmas.